Un šāvakar panorāmā jau iesākām ar šāvakar karstāko ziņu un ļoti patīkamu ziņu. Latvijas U20 basketbola izlasēja Tallinā notiekošajā Eiropas čempionātā vēsturisku uzvaru pirmo reizi iegļūstot finālā. Un tāpēc šobrīd man līdzās ir kolēģis no sporta redakcijas Juris Valdovskis. Sveiks! Labvakar, Jāni! Tiešām vēsturiski? Jā, patiešām vēsturisks panākums, jo šādā līmenī Eiropas U20 vecuma izlasēm vīriešiem mūsu komanda vēl nekad nav tikusi tik tālu un vakar jau bija šis notikums, kad mūsu komanda pirmo reizi iekļuva pusfinālā un šodien izdevās pārvarēt arī pusfināla barjeru dramatiskā cīņā ar 64-63 ar vienu punktu starpību tika uzvarēta Spānijas komanda, kuru pirms tam Latvijas juniori bija uzvarējuši arī apašgrupā ar 8 punktu starpību. Un jāteic, ka turnīra gaitā izveidojās tāda situācija, ka Latvijas juniori otrajā posmā F apašgrupā nokļūst ļoti spēcīgā konkurencē, jo visas četras komandas no F apašgrupas galu galā ir iekļuvuši arī pusfinālā un cīnās par medaļām. Un šis notikums ir tiešām vēsturisks, jo līdz šim šajā vecumā, kas ir pirmais aiz pieaugušo izlases basketbola līmeņu, mūsu komanda ir tikusi Eiropas finālā. Juri, jau pieminēja pieaugušo basketbola izlasi, vai šis rezultāts, šis panākums arī iezīmē varbūt kaut kādas tās lietas, ko mēs nākotnē varam gaidīt arī no mūsu pieaugušo izlases? Protams, gribētos ļoti cerēt, lai šis panākums junior līmenī atsauktos pēc dažiem gadiem arī pozitīvā nozīmē uz mūsu pieaugušu izlasi. Protams, neko tas negarantē, bet ļoti gribētos cerēt, ka vismaz daļa no šīs paudzes, kas šobrīd cīnās par medaļām Eiropā, pēc dažiem gadiem varētu papildināt arī mūsu pieaugušu izlasi. Un ļoti ceram, ka arī tad mūsu pieaugušo izlasi beidzot arī varētu iesaistīties cīņā par augstākajām vietām Eiropas mērogā. Ir jau zināms, ar ko mēs spēlējam finālā? Nē, tas nav zināms, jo tieši šobrīd ir sācies otrs pusfināls, kurā savā starpā spēlē Krievijas un Itālijas juniori, un šīs spēles uzvarētājs būs Latvijas komandas pretinieks. Fināla spēle rītvakar 20:15, tātad panorāmas laikā. Turēsim mīkšu par mūsu puišiem un novēlam viņiem izcīnīt zeltu, protams. Šajās dienās arī visi basketbola draugi, kuri vēlās jūs līdz tiek aicināt doties uz Tallinu un atbalstīt klātienē. Jā, protams, kam tāda iespēja ir, es ceru, ka biļetes ir pieejamas un rītvakar 20:15 jācer, ka arī latvieši netrūks saku hallē Tallinā un atbalstīs mūsu puišu klātienē. Tā kā novēlam viņiem uzvaru un plašāk par šo spēli, protams, stāstīsim arī sporta ziņās. Un vēl piebildīšu, ka būs arī mūsu komandas galvenā trenera Artūra Štālberga telefona interviju. Jā, paldies, Juri, tev par sarunu un ieskatu sporta ziņās. Tās jau tūlīt pat pēc neilga brīža šovakar vēl panorāmā arī laika vēstis un pēc tam visiem Imanta Kalniņa mūzikas cienītājiem iespēja vērot Imanta dienas 2013 no Cēsu pils parka. Bet mēs ar jums tiekamies naktziņās, ne jau pirms pusnakts. Uz tikšanos!